Re! Viss ēters ir te! Kas notiktu, ja valstī būtu ierobežotas dabasgāzes piegādes un visiem gāzes vienkārši nepietiktu? Uz šo jautājumu jau tuvāko dienu laikā atbildi meklēs īpašās mācībās, kurās tiks simulēta enerģētiskās krīzes iestāšanās Latvijā. Mācības organizē gāzes sadales sistēmas operators GASA kopā ar ekonomikas ministriju un uzņēmumu Conexus Baltic Grid. Vairāk par to, kā un kam gāze tiktu nodrošināt krīzes apstākļos, un arī par mācībās plānoto jautu daļu. Mēs jautāsim GASO valdes priekšstādētāju Ilzei Petersonai Godmanai. Labrīt! Labrīt! Pamatā, protams, šis te jautājums ir aktualizējies tiešām šī brīža politekonomiskajā situācijā, kopš 10 gadiem, kad tika pieņemti MK noteikumi, kur regulē šādu krīžu situāciju, diez vai kāds varēja iedomāties. Attiecīgi pamatā šis te mācību pamatmērķis ir satoriem komunikācijas un izpratnes pārbaudes praktiski visiem iesaistītajiem, sākot no lēmumu pieņēmējiem par krīzes līmeņu izsludināšanu, tātad ekonomikas ministrija Conexus. Protams, primāri mums kā GASO, kas būs šo lēmumu tehniskie realizētājiem, komunicētājiem, dabasgāzes patērētājiem un arī pašiem klientiem, kā tiem, kuriem atkarībā no valsts izsludinātā enerģētiskās krīzes līmeņa būs savus dabasgāzes patēriņš jāsamazina. Kā jau es teicu, ir spēkā esoši MK noteikumu un mūsu pienākums, kā GASO ir katru gadu līdz 1. septembrim, respektīvi apkursa sezonas sākumam, pārskatīt enerģijas lietotāju sarakstu, aktualizēt to piedarību kādai no krīzes vai prioritāšu grupām, kā arī aktualizēt šo te mūsu iekšējo dabasgāzes apgādes ierobežošanas un pārtraukšanas kārtību, iesniedzot visu šo paketu ekonomikas ministrijai. Un jāsaka, mēs jau vairākus gadus, es teiktu, ka praktiski kopš GASO dibināšanas, izpildot šīs te prasības, esam konstatējuši nepilnības esošajā regulējumā. Tas īsti nestrādā vai strādā nepilnīgi pie Latvijas faktiskā dabasgāzes patērētāja patēriņa sadalījuma, un šogad šī situācija nav mainījusies. Un tā kā mēs esam jau arī iepriekš sniekuši vienmēr priekšlikumu sekminam par šīs situācijas, teiksim, uzlabošanu vai pilnveidošanu, tad jāsaka, ka šobrīd ekonomikas ministrijā arī notiek darbs, lai šo te šīs te un citas, varbūt, nepieciešamās izmaiņas MK noteikumos veiktu. Jā, jūs minējāt, ka ir tātad saraksts, pēc kura vadās, ja tiešām iestājas tāda nopietna krīzes situācija un gāzes visiem vienkārši nepietiek, pēc kuriem vadās, kā tad no to gāzes, kas ir sadala. Kas ir šajā sarakstā? Tātad, kā jau es teicu, ir MK noteikumi, kas pasaka, ne tikai, nu, nevar tā vienkāršot runāt, kad ir tikai saraksts. Ja? Ir, protams, ir vesela virkne situācija priekšnoteikumu, lai šīs krīzes līmeņi tiktu pasludināt. Bet, ja mēs runājam par prioritāšu grupām, tad tātad nodrošinātie vai aizsargātie lietotāji, kuriem gāzes piegāda netiks ierobežot, kādēļ arī citiem ir sava piegāda, varbūt, vai šī te patēriņš jāierobežo, lai nodrošinātie un aizsargātie lietotāji paliks ar dabasgāzi, tātad papildus iedzīvotājiem pie aizsargātiem lietotājiem pieskaitām objekti, kuri kritiski svarīgi iedzīvotāju drošībai un pirmās nepieciešamības pakalpojumu nodrošināšana. Piemēram. Skolas, pirmsskolas, izglītības iestādes, slimnīcas, valsts un pašvaldības, sociālās aprūpes un rehabilitācijas institūcijas, krīzes centri, avārijas dienesti, telekomunikāciju mezgli. Es teiktu, pamatā visi ārkārtas dienesti, kas ir iekšlietu ministrijas sistēmas dienesti, neatliekamā medicīniskā palīdzība, ūdens apgāde, kanalizācija, brīvības atņemšanas iestādes. Nu, tātad šādas te grupas. Vai pārtikas ražošana arī ir pie šī kritiskā sektora pieskaitām? Vai tas tomēr jau ir zemāks? Nē, zemāks. Nākošā grupa ir tātad pirmā, šie ir tātad nodrošinātie paistagātie lietotāji. Pirmā grupa, kurai jau pie vissliktākā scenārija maksimālais gāzes piegādes ierobežojums ir iespējams līdz 40%. Tātad ir šie te energoapgādes komersanti, kas siltuma enerģijas un elektrības ražotāji. Šie lietotāji pēc aizsargātajiem ir visvairāk aizsargāti. Otrā grupa, kur ir maksimālais gāzes piegādes ierobežojums līdz pat 80%, tātad šajā grupā jau ir lauksaimniecības un pārtikas produktu ražotāji, kā arī rūpniecības objekti, kur tehnoloģisko procesu pārtraukšanu var izraisīt kādas nelēmas gadījumus, iekārt bojājumus un saržotās produkcijas bojājai lielos apmēros. Un tad vēl ir trešā grupa, kurai atsevišķi krīzes līmeņa izsludināšanas gadījumā gāzes piegādes ierobežojums varbūt līdz pat 100%. Es tā trivializētu gribētu precizēt. Tātad sanāk sekojoši.
iedzīvotājiem gāzes padeve netiek ierobežotas, nozīmē, nu, gāzes splīts, piemēram, darbosies visu laiku. Aizsargātajā sarakstā ir arī skolas, slimnīcas, sociālās aprūpes centri, dažādi avārijas, operatīvie dienesti, kā jūs minējāt. Bet savukārt runājot par pārtiku, nu tad var sanākt tā, ka mēs tā kā sēžam siltā dzīvoklī, bet pārtikas ražotājs nevar saražot mums ko ēst? Nu, es teiktu tā, ka šīs mācības dos iespēju arī uzņēmumiem vēl skaidrāk novērtēt situāciju un iespējami labāk sagatavoties. Jo ir skaidrs, ka uzņēmumi skatoties uz to tehnoloģiskiem procesiem ir dažādi. No tādiem, kas salīdzinoši vienkārši var samazināt dabasgāzes patēriņu par pieprasīto apjomu, un turpināt savu darbību, bet iespējams arī tādi, kuriem šie tehnoloģiskie un iekārtu ražošanas procesi to nepieļauj. Respektīvi, būs uzņēmumi, kuriem pēc paziņojuma par dabasgāzes ierobežošanu būs sava darbība praktiski jāierobežo. Protams, mums ir vienmēr iespēja arī šiem sliktajiem scenārijiem sagatavoties laicīgāk, iegādājoties šos nepieciešamos resursus, respektīvi dabasgāzi, vai arī domāt par kādu, nu, teiksim, alternatīvu uz konkrēto situāciju risinājumu. Bet tāpēc ir, manuprāt, svarīgi, ka mēs visi saprotam šo te, lai tas nav tā kā pārsteigums, kas iestājās rudenī. Un cerams tiešām, ka šīs četras dienas to arī parāda. Nevēl mācības notiek četras dienas, kurās arī šie komunikācijā kritiskie mēzgli var tikt izkristalizēti. Bet es esmu, Kundze, viena lieta nobeigumā vēl īsi par mūsu pašlaik Latvijā esošajiem dabasgāzes krājumiem. Dažādi informācija izskan par to, cik daudz ir piepildīts, cik ilgam laikam varētu pietikt, cik jādod citiem, cik paši varam tērēt. Kā ir ar pašlaik esošo fiziski pie mums dabasgāzi, pie esošā patēriņa, cik ilgam laikam mums pietiek? Protams, ka šobrīd mēs esam vasarā, kad dabasgāzes patēriņš ir salīdzinoši mazs, un es teiktu, ka gandrīz jāsaka vēsturiski mazākais uz šo brīdi, un jautājumu par to apjomu, kas ir Inčukalnā un cik no tā ir Latvijai, var atbildēt drīzāk tikai pārvades sistēmas operators, ko Nexus Baltic Grid attiecīgi, bet jo TEC arī šobrīd nestrādā. Tāpēc es nevarēšu atbildēt uz jautājumu, cik ilgam laikam šīs gāzes pietiek, bet jautājums vienmēr ir par to, ka ir jāgatavojās, un šīs mācības ir gatavoties gan mums, gan klientiem, gan arī, protams, mūsu lēmumu pieņēmējiem. Nu ko, par secinājumiem, kas jau būs pēc mācībām izdarāmi, par to noteikti arī runāsim. Jā, paldies, tad paldies par paldies sarunu šorīt. Paldies. Tik tālu par gaidāmajām mācībām, ko tad, kā jau minējām, organizē GASO kopā ar Connexus Baltic Grid un Ekonomikas ministriju par to, kā sagatavoties iespējamai enerģētiskajai